Parīt 4. maijā svinēsim Latvijas neatkarības atjaunošanas dienu. Jāteicam, ņemot vērā starptautisko fonu, noteikti daudz skaidrāk un arī skaudrāk varam novērtēt gan to, ko nozīmē dzīvot brīvā un savā valstī, un cik patiesībā svarīgs bija 1990. Gada 4. maija balsojums par Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas deklarāciju. Šorīt uz interviju mēs esam aicinājuši bijušo valsts prezidentu Valdi Zatleru. Labrīt. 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 Paldies, ka šorīt esat pievienojies mums uz interviju. Jā, nu, brīvība savā valstī ir dāvana, tā noteikti ir, protams, jānovērtē un arī jāgodina sevišķi laikā, kad nu, gan Latvijā, gan arī starptautiski, protams, izaicinājumu netrūkst. Kā jums ik gadu ir šajā maija sākuma laikā, kādas tās emocijas pārņem un nu, par šo datumu un arī par šo laiku, kas tomēr tik svarīgs mūsu valstī? Nu, pirmkārt jau ir pavasars, jā, tātad. Daba mostās kaut kam jaunam, un arī toreiz mēs modāmies savas neatkarības atjaunošanai. Jo brīvība un savu valsts ir viena lieta, bet neatkarība ir tomēr ļoti svarīga. Mēs esam paši saimnieki savā zemē. Un tāpēc svētki ir jāsvin, ja? Un jāatcerās to, ka mums ir valsts pašiem sava. Jāatcerās, ka šī valsts ir pasargājusi mūs no kara, pavisam tieši. Ja? Un vēl jālepojas pašiem ar sevi, ka mēs šajā kara laikā spējām palīdzēt Ukrainai ļoti lielā apmērā, kas parāda to, ka mēs saprotam, kas ir vērtības šajā pasaulē, ja? Un kas ir cilvēciskās vērtības un arī emocijas. Jā, nu, nevēl teica, ka smagas krīzes izceļ cilvēkos gan labāko, gan sliktāko, ļoti sāsināts, protams, ir emocijas šādos laikos, un mēs jau trīs gadus, var teikt, tādā nepārtrauktās no krīzes uz krīzi dzīvojam. Kā jūs teiktu, kas ir tādas redzamākās iezīmes, tas labākais, ko mēs ar sabiedrību izpaužam, varbūt arī tas, ar ko mums galīgi nevajadzētu lepoties, bet gan labot? Es tomēr domāju, ka svētkreizēs jāpaskatās ir uz to labo, ja, un jāpaskatās to, cik mēs tomēr esam pašaizliedzīgi, kā es minēju, Ukrainas gadījumā. Mēs nejautājam, kad, kāpēc ja, šī palīdzība nāca stihiski no cilvēkiem pašiem, negaidīja valdības rīkojums. Ja. Un tas ir līdz lielākais kompliments mūsu pašiem, mūsu tautai. Protams, ka saliedētība ir ļoti svarīga, jo grūtības pirmās saliedē. Tad mēs redzam, ir briesmas, tad tā ikdiena, kas varbūt liekas pierasta un vienkārši, ja, tai ir apdraudējums, ja, kad varbūt savādāk. Un tad nu, arī šī tomēr vēlēšanās, ļoti liela vēlēšanās stāties zemesardzē, ja, aizstāvēt savu zemi ar ieročiem rokās, nu, tā saprati nākus tikai tagad, kara laikā. Un varbūt tas pēdīgākais ir tas, ka cilvēki vēl tur diskutē par obligāto militāro dienestu, ja, vai vajadzīgs, nevis, kā no viņa izvairīties, kā viņam piemēroties. Jāsaprot viena lieta, obligātais militārais dienests ir tikai tāpēc, lai mēs būtu gatavi kādā konkrētā brīdī aizstāvēt savu valstu. Un visi, vīrieši, sievietes, datorspeciālisti, ja, traktoristi, visi. Jūs saprotiet, tas ir tas, kas vienos, ja, un nevajag šeit mēģināt, ka kāda cita sveša vara mūs to ir uzspiedusi. Tā ir mūsu pašu nepieciešamība. Jūs pieminējāt sabiedrības saliedētību. Pavisam nesen man iznāca saruna ar manu kaimiņu. Viņš ir krievs, viņš ir absolūti pret Putinu, pret Putina režīmu, viņš ir absolūti pret karu. Ja viņš būtu Krievijā, viņš sticamāk šobrīd būtu cietumā. Viņš ir ļoti, ļoti par Latviju. Bet, diemžēl, viņš man stāstīja tādu epizodi, par ko man bija kauns. Viņš bija kādā sabiedriskā vietā, kur latviešu meitene dzirdot, ka viņš runā krieviski, jo viņš runā ar saviem draugiem krieviski, viņam piegāja un dziļu tādu naidu acīs teica, ko tu te dari un kāpēc tu vispār esi Latvijā un vācies prom uz savu Krieviju. Un es nezinu, ko viņam atbildēt šādā brīdī. Pirmkārt, jāsaprot, kad latviešos ir šī aizdoma ēna, tad mēs ļoti labi saprotām, ka jebkurš, kas runā krievu valodā, ir gan potenciāls draugs, gan arī potenciāls nedraugs. No tās puses jāsaprot, ka tāda attieksme var būt. Bet kas man drusku pietrūkst tieši no Latvijas krievu puses, ja, tāda izpausmes paušana publiski. Ja. Protams, viņš savā prātā un ar jums ar savu kaimiņienu ja, dalās un ir pārliecinās par to, ko viņš domā. Bet pietrūkst tas, ka viņi nav sadzirdēti. Tātad. Nav balss, vai ne? Nav balss. Un nepietiek to, kad ir daži 10 cilvēki, kas viņa vārdā runā. Tomēr vajag
izmantot šos svētkus, tieši šos svētkus, ja, neatkarības atjaunošanas svētkus, kurā procesā viņi arī piedalījās. Iziet ielās, parādīt savām ģimenēm, mēs esam ar jums latvieši, ja, un latvieši sapratīs, jūs neesat bīstami mums, vismaz šī daļa nav. Jo, nu, karš ir karš, un mēs tomēr esam aizdomīgi, ja, un tā pieredze, kas ir bijis vēsturiski, ir tāda. Un es ieteiktu šiem krievu cilvēkiem neapvainoties par to. Jo, ja mēs apvainosimies, tas rūgtumiņš paliek tik ilgi, kad nekad vairs varbūt pat nepārvērsties plašā smaidā vienam pret otru. Lai es nedomāju, ka tik traki ir, bet šīs sadzīves epizodes būs. Un šī varbūt bija pavisam nevainīga, varbūt daudz agresīvāks. Bet, ja mēs pastāvamies uz visu šo kara laiku, mūsu sabiedrība tomēr ir bijusi stabila un nav pakļāvusies nekādiem tādiem izaicinājumiem vai aizvainojumiem un ir bijusi mierīga. Pat ar visu pieminekļu nojaukšanu, pat ar skaidru vēsti, ka 9. Maija vairs nekad nebūs, šo svētku vairs nekas nebūs, un ka man prasa, kāpēc, es saku, ļoti vienkārši. Putins uzbūvēja šos svētkus, jo manā bērnībā tādu svētku nebija, un Putins pats viņus arī caur karu iznīcināja. Tā kā, nu, ir daudz tādas patiesības, kas ir jāsaprot, bet nu, nevienmēr jau ir tā viegli uzreiz vienā dienā. Ir pašam jāpadomā, nu, ir jāiemācās dzīvot sarežģītā sabiedrībā. Mūsu sabiedrība Latvijā ir sarežģīta, bet es vienmēr esmu teicis, ka viņi varbūt ir viena no veiksmīgākajām sarežģītajām sabiedrībām. Pastīsimies citās valstīs. Ja? Vai nu cilvēki dzīvo dažādām domām atsevišķi un satiekās tikai kā saka, veikalā un sporta sacīkstēs, vai arī ir sadursmes. Un redziet, vēl viens karš sācies pasaulē. Par ko? Kāpēc jānogādina cilvēki? Un galvenais jautājums ir, ar kuru var nākt uz tādu sapratni, ka tas tomēr ir ētisks jautājums. Ja? Vai mēs esam par cilvēku nogalināšanu un par visu sagraušanu? Jo visas pilsētas, visas rūpnīcas, ja? Piemnekļus ir radījuši cilvēki. Šeit noteikti, jā, tas atslēgas vārds viens, tam varam būt cieņa tolerants. Jūs minējāt šo iziešanu ielās vismaz šai pusē un pozīcijas paušana. Runājot par iziešanu ielās daudz tiešām tādu jau konkrētāku, un tas, ko mēs redzējām citā aspektā pēdējo nedēļu laikā, pedagogi bija protesta gājienā, bija arī streiks, trīs dienas arī pedagogiem pievienojās mediķi. Nu, lūkojoties tā valstiskā virzienā, skaidrs, ka izglītība, veselība ir mūsu prioritātes, to ir noteikusi arī jaunā Saeima valdība, bet, nu, tā sanāk tāda nemitīga cīņa arī par savu nozari, par savu labklājību, par to, nu, vai tu cieņpilni tevi novērtē un tavu darbu? Es ilgi domāju, kāpēc nu, pēdējos, teiksim, 25 gados nu, man ir tāda sajūta, ka visu laiku draud skolotājs streiks. Un tā tas ir bijis no gada, no gada. Un tad ir jautājums, kāpēc? Jūs jau minējāt vienu, šī atzinība ir ļoti nepieciešama. Ne tikai prasības pēc kvalitātes ja, un labas jaunās paaudzes, kas ir labi izglītoti, ja, bet kaut kur ir pielaistas kļūdas. Es domāju, pirmā tā, ka atalgojuma sistēma ir tik sarežģīta, ka kādai daļai no skolotājiem tā liksies netaisnīga. Un netaisnība ir tā, ko cilvēki negrib piecies, pret kuru grib protestēt un aktīvi protestēt. Un otrkārt tomēr ir šī te nepārtrauktā reforma veikšana. Ja, no vienas uz otru un vēl īsti nepabeidziet iepriekšējo. Kaut kas tas sistemātiski tiek lausts, bet es domāju, ka svarīgi ir arī reformas, kuras ir nepieciešamas. Plānot tā, lai tās iet līdz bērnam, no bērna dārza ja, līdz tam brīdim, kad viņš beidz skolu, un lai tā iet līdz arī skolotājiem, lai tie spēj paspēt. Ja? Jo nu, skolotāji īstenībā viņi ir konservatīvi cilvēki. Ja. Izdzirdot vārdu reformas, domāju, nozara var vienkārši nu, satraukties. Ko tad tas īsti nozīmēs? Nu, brīžiem jau tā arī ir, kad nozara pat nesaprot, ko šī reforma dos. Un ko dos ne tikai viņiem, skolotājiem, jo man vienmēr liekas, ka svarīgākais domāt, ko šī reforma dos bērniem. Un es vakar redzēju savu jaunāko mazbērnu, ja, un viņš mierīgi ar aplikāciju gāja pa pļavu un noteica augus. Ja. Tad laiki mainās. Ja. Nav tā, ka mums rāda botānikas grāmatu ar herbārijiem. Ja. Jaunās tehnoloģijas daudz ātrāk var iemācīt daudzas lietas, un varbūt arī nu, tur ir kāds konflikts, es, kur pedagogi kaut ko var pieņemt, kaut ko nevar pieņemt, kaut ko uzzina, kaut ko neuzina. Bet es katrā ziņā domāju, ka tas nav jautājums par algām.
Tas ir jautājums par zināšanām mūsu bērniem. Viens temats, kam mēs nevaram nepieskarties, diemžēl, ir traģiskā slepkavība Jēkabpils pusē. Šorīt mēs runājam ar tieslietu ministru. Viņa ir uzdevusi pilnveidot kriminālu procesu likumu, nosakot vardarbību ģimenē kā prioritāri izskatām kriminālu procesu. Bet šorīt sarunā viņa arī vairāk kārt pieminēja, ka tas lielā problēma ir attieksme. Attieksme, stigmatizēšana, šī te attiecību noziegumu stigmatizēšana, vardarbības ģimenē stigmatizēšana. Latvija joprojām nav ratificējusi arī Stambulas konvenciju, kas ir tieši vardarbības mazināšanai ģimenē. Satversmes tiesa saka, ka šis dokuments nekādi neapdraud satversmē nostiprinātās vērtības. Un joprojām politiķi ļoti stingri daudzi politiķi stāv pret šo dokumentu. Nu, šeit jums viens piemērs, ja, kad ar konvenciju vai bez konvenciju mums kaut kas ir jādara. Ja mēs esam pieraduši tā, no ģimenes iekšējā lieta dariet, ko jūs tur gribiet, ja, un līdz tam brīdim, kamēr tas beidzās traģiski. Ja. Tomēr tas notikums parādīja, ka mēs kā valsts neesam efektīvi, lai novērstu vardarbību ģimenē. Un tā varbūt arī sieviešu vardarbība, būsim pavisam godīgi, ja, ne tikai vīriešu vardarbība. Un tā varbūt ne tikai fiziski, tā varbūt arī psiholoģiski vardarbība. Tad jautājums mums ir pašai sabiedrībai, cik daudz mēs esam gatavi, ka jaucās mūsu ģimenes dzīvē. Un tas ir ļoti smags jautājums. Ja, kamēr visi ir labi, saka, lūdzu nejaucties. Un tad, kad ir slikti, ja, tad saka, lūdzu nākiet palīgā. Tātad mums ir jāsaprot, ja mēs gribam aizstāvēt savas ģimenes un novērst vardarbības ģimenes, ģimenēm ir jādod tiesības valstī iejaukties. Ja, caur likumu izmaiņām, ja, caur to, ka policisti vienkārši neuzskata to, ka tāda sadzīves ikdienu, ja, bet kas tomēr ir noziegums. Un vai ar Stambulas konvenciju vai bez mums tas ir jāizdara. Ja, un Stambulas konvencija jau drusku ir tāda demonizēta. Ja, un mēs domājam, ka, nu, ka citās valstīs nav tādas problēmas. Ir, tāpēc arī tapa šī Stambulas konvencija. Un, protams, kāpēc pret viņu vēršās, tie ir citi, pilnīgi citi jautājumi, citas attieksmes. Bet, ja runājam par vardarbību ģimenē, ja, mums ir steidzīgi kaut kas jādara. Viņi nebija jāmērst sievietē, lai mēs beidzot saprastu un vēl domāt, vai vajag vai nevajag. Starp citu, pagājušajā nedēļā raidījumā, kas notiek ka Latvijā, ļoti skaidri izgaismojās tas, cik ļoti iestādes, iesaistītās iestādes dienesti, nu, tur nav tās komunikācijas, nav tās sadarbības efektīvas savā starpā. Tiesa nezina par kriminālu procesiem iepriekš ierosinātiem un tamlīdzīgi. Tad, kad jūs bijāt prezidents, vai jūs arī redzējāt, ka šo te institūciju dažādu un dienestu starpā tā komunikācija un saikne, ka tās pietrūkst? Nu, tā tas ir bijis vienmēr, un vai tas būtu iekšlietu ministrijas struktūras vai tas būtu izglītības ministrijas struktūras. Bet vai jums ir atbilde, kāpēc? Redziet, katrs uzskata sev par saimnieku un pašu gudrāko. Ja? Un druska tā kā ir greizsirdīgs, ja kāds blakus kaut ko uzzina. Šī sadarbība nu, ir absolūti nepieciešama. Kā to sākt? Ar vadītājiem. Ja vadītāji publiski un arī savu kolektīvu priekšā runās viens ar otru un apspriedīs to, tad arī visi tie iestādēs strādājošie arī labāk sadarbosies. Jo, nu, man vairāk uzsvars tā pasivitāte. Ja, tad, ja jau noziegums nav noticis, tad mums nav jāiejaucās. Kur ir palikusi šī doma, kad mēs varētu novērst noziegumus? Ja? Tad profilaks, prevencija. Ja? Par to ir jādomā un jāsaka, kādā veidā mēs varam padīt. Kādā veidā būtu jāiesaistās saviedrībā. Ja kaimiņi, ja visi būtu tur uztraukušies, ja? Un klavējuši pie tās policijas durvīm no rīta un vakarā. Ja? Droši vien arī rezultāts varbūt būt labāks. Ja tur jau ir tas pats arī šajā te kaimiņa līmenī. Mēs sakam, nē, tā viņa iekšējā lieta gan jau kaut kā tiks galā. Nav tā, jā. Mēs esam atbildīgi viens par otru. Jā, tāds daudzs virziens, jūs jau iezīmējāt, ieskicējāt. Nu, skaidrs, ka kā bijušajam valsts prezidentam mēs nevaram arī nepajautāt par māja beigās gaidāmajām valsts prezidenta vēlēšanām. Nu, kā jūs teikt, kādai personībai esošajos ģeopolitiskajos apstākļos, arī tajos visos jautājumos, kas ir tik sasāpējuši mūsu iekšpolitikā, tomēr, kur arī prezidents var norādīt, ko darīt, kā labāk varbūt un dažādas likumus vērtēt. Kādam cilvēkam, kādai personībai šis amats ir jāņem? Nu, ka man amerikāņu žurnalisti pirms Trumpa vēlēšanām jautāja, kas būs Amerikas prezidents, es tikai pajautāju, vai jūs to publicēsiet pirms vai pēc vēlēšanām. Ja viņš teica pirms, es saku, nu tādu, kāda Amerika būs pelnījusi. Un es šeit teikšu, Latvijas saņems tādu prezidentu, kādu Latvija ir pelnījusi.
Protams, vēlēšana procesa notiks, un šis kandidāta izvirzīšanas apmulsums šobrīd, es teikšu tieši tā apmulsums, jo ir tikai divas nedēļas palikušas, un tāda viss tāda nekādas kustības nenotiek. Būs vēl kāds kandidāts nebūs, izvirzīs šos divus jau minētos vai neizvirzīs. Tā ir politiska spēle, ja, un tas process par partijām ir daudz svarīgāks nekā tas cilvēks. Bet mums, Latvijas iedzīvotājiem, cilvēks ir ļoti svarīgs. Mēs gribam viņu redzēt nu, tādu, kas paskatās uz mums un saprot mūsu, un mēs saprotam viņu. Ļoti vienkārši. Tas nozīmē, ka jābūt cilvēkam, kas spēj runāt cilvēkiem saprotamā valodā. Ne tikai politiski korekti, bet dažreiz arī tiešā valodā. Tas, kas šobrīd ir visvairāk nepieciešams. Kara laikā grūtība apstākļos runāt skaidru valodu. To es domāju par Latviju. Par ārpasauli, protams, tas ir valodas zināšanas. Jo jāprot ir savu viedokli palst. Un līdz šim mūsu lietas apsit ir diezgan labi gājis kara laikā. Ja mūsu amatpersonas, es esmu dzirdējis vairāk kārtīgi ārzemēs, ļoti labi pauž Latvijas viedokli, Latvijas intereses. Tāpēc mēs varam tiekam dzirdēt. Un ko es vienmēr saku, vēstures zināšanas. Un ja nav vēstures zināšanas, labs vēstures zināšanu padomnieks. Tātad pirms katru reizi, kad jūs kaut ko runājāt, ja, publiski, ne tikai pasaulē, dažādās valstīs ar dažādām vēsturēm, bet arī Latvijā, katrs novads ir ar savu vēsturi. Būtu labi, ja tas padomnieks jums pateikt, ko teikt, ja, vai ko neteikt. Ja. Būtiski ceļamais, protams. Ja tas jūtam uzlabos to, vai jūs dzirdēs vai nedzirdēs, un es tā teikšu, ja mēs pastosim ar uz Francijas prezidentu, ja katru reizi, ka viņš cenšās kaut ko pateikt, katru reizi viss ir satraukt. Bet tā gan es negribētu, lai būtu Latvijā. Pilnīgi noteikti. Mēs novēlam jums ļoti, ļoti skaistus svētkus, nosvinēt gaišā, pacelētā noskaņā un tiešām ar pozitīvām domām un emocijām. Un paldies par šī rīta sarunu. Paldies, ka šorīt atnācāt pie mums. Priecīgi svētki visiem. Un svinam. Svinam. Paldies. Arī jums Valdis Zatlers, bijušais valsts prezidents šorīt pie rīta.